22. jūlijā ar ieskaņas koncertu Krāslavas novada Indrā tika atklāts jau 9. starptautiskais mazākuma tautību mūzikas festivāls Latgales Vainags. Festivāls tiek rīkots reizi divos gados un šogad uz to ieradās 18 kolektīvi, nevien no Latvijas, bet arī Polijas un Lietuvas. Kopumā ap 300 dalībniekiem. Ļoti patīkami, ka 9. gadu mazā ciematiņā Indrā noteikās festivāls. Jautājums, kas nozīmē mazākuma tautības Indrā vai Krāslavas novadā. Gribētu teikt, ka tīri nosaukums, kurš priekš manis vienmēr likās tāds aizdomīgs un varbūt, ka vajadzētu viņu nomainīt, jo tādi mēs šeit esam, tādi mēs šeit dzīvojam un mēs domāju, labi sadzīvojam. Krāslavas novadā jau daudzus gadsimtus dzīvojuši dažādu tautību cilvēki. Tie ir mācījušies sadzīvot, pieņemot atšķirīgo un meklējot kopīgo. Ar savu kultūru bagātinājuši viens otru, tādējādi veidojot īpašu tautu toleranci. Prieks, protams, ka ir cilvēki, kam bērni dzimst, gan tie, kas strādā, gan dzīvo, gan iebrauc ciemos. Protams, vēl ir lielāks prieks, kad atbrauc cilvēki no dažādām valstīm. Viņi arī redz ne tikai festivāla gaisotni, bet redz to apkārtējo, kas šeit notiek. Un mums ir labi, varbūt mēs gribētu vēl labāk, vēl atrast priecīgākus kaut kādus momentus. Bet laikam paši mēs citreiz maz apkārt skatāmies, jo priecīgi arī ir daudz. It sevišķi mūsdienās, kad tik ātri viss noris. To, ko mēs redzam, to, ko mēs dzirdam. Nenoliedzami novada vadība veic lielu darbu, lai dažādās valodas un uzskati netiktu pārvērsti par problēmu, bet gluži otrādi godā celti un daudzkrāsainās tradīcijās saglabāti. Ir mūsu Baltkrievi, ir krievu tautas cilvēki, ir arī poļi. Dievkalpojumā pie mums notika poļu valoda, mums arī dziedojumi ir poļu valoda. Un mēs redzam, kā mēs dziedam, kā viņi dzied, un sadarbība tas ir ļoti nepieciešama, lai mēs arī šeit poļi dzīvojuši un citas tautas dzīvojuši redzētu, kā pie citiem notika, kā pie mums notika. Tāda sadarbība vajadzētu būt. Может быть, кому-то покажется, что Индра расцветает. Iespējams, daudziem liksies, ka Indra šādi uzplaukst tikai reizi divos gados, kad notiek mūsu festivāls Latgales Vainags. Bet tā tas nav. Latgales Vainags. На самом деле, это не так. Есть у нас ещё и праздники. Pie mums notiek vēl daudzi citi svētki un pasākumi, uz kuriem ciemos ierodas daudz viesu, kas mūsu festivāla apmeklējumus plānojuši ļoti laicīgi. Наш фестиваль узнают очень заранее, планируют своё время так, чтобы можно было приехать в Индру. Protams, ka Rīga vai kāda cita lielpilsēta dzīvo drusku savādāk pēc saviem ātrajiem likumiem. Kaut gan Rīgā arī ir tie, kas ir nākuši no šajienas, ar savu pienesumu, varbūt ar savu, negribēju teikt, lēnīgumu, bet es domāju, nosvērtījumu, savu saprašanu par attiecībām ne tikai datoru vidē, bet cilvēcības vidē. Tieši tādās vietās, kad notiek, es domāju, tas ir labs tāds mājiens, ka mēs citreiz aizmirstamies pa tām tradīcijām. Mēs esam mēģinam aiziet ļoti tālu, varbūt pat pārāk tālu, bet aizmirstam savus pamatus, pie kuriem darēt varbūt atgriezties ne tikai festivālā, sākot ar bērnu dārziem, mācību grāmatām un tādām lietām, kas pēc tam veido valsts un satur šo valsti. Festivāls Latgales Vainags ir ļoti populārs Krāslavas novadā un labi apmeklēts. Tas notiek divas dienas, kas ir piepildītas ar dažādiem interesantiem pasākumiem. Radošās bērniem arī darbnīcas ir un paredzēts mums pankūkas, ievārījuma vārīšana kopējā pankūkas un tad pēc degustācijas ies kolektīvu vadītājas satikšanās. Un pēc tam iesim uz mūsu estrādi, kuru mēs esam veidojuši, taisījuši, it kā paši to parku mēs visu laiku atjaunojam, kaut ko pielabojam, taisam un mēs tā netiekamies. Festivāla Latgales Vainags ietvaros notiek arī šī te akcija, sākam aust Indras tautas terpu. Mēs esam nolēmuši, ka darināsim sev tautas terpu, un šodien, var teikt, tiek iesākts aust
tiek iesākt jau pirmie brunči. Tie šoreiz tie ir Daugavpils brunči. Un audīsim mēs sava novadam, Latgales novadam raksturīgos brunčus. Tā ir raušanas darbnīca. Šeit darbojas audējs. Mēs te nākam arī ikdienā, strādājam, aužam. Un te ir arī ekspozīcijas daļa, kur ir savākti dažādi sadzīves priekšmeti, kas vairāk saistīti ar rokdarbiem. Tekstīlijas, adījumi, izšuvumi, lietas, kuras senatnē tika lietotas ikdienā, bet nu, šobrīd tās ir arī kā no ar savu muzejvērtību. Mums aušanas darbnīcā pagājušā gadā bija svētki, aušanas darbnīcā bija 10 gadi. Ļoti plaši mēs to lietu atzīmējam 10 gadu jubileju. Un es domāju, kaušanas tautnica diezgan tālu jau ir dzirdama, gan no Rīgas pat ir atbraukuši pagājušā gadā uz apmaiņai, prakses apmaiņai, audējas un te nedēļu dzīvoja Indra. Vārdsakot, mēs mēģinām sadarboties ar visiem, bet jūs saprotiet, tie ir tikai entuziasti. Nav jau speciāli neviens, kas būtu, tie visi ir entuziasti. Bet darbus tu var redzēt, un darbi ļoti daudz, un skaisti darbi viņiem izdarīti. Latgales novadam raksturīgās skalu segas, kas mūsu pusē tieši, mūsu pusē tiek austas. Mēs, nu, jaunākā paudze, mēs esam apgūšas šo te prasmi un cenšamies arī atdot, nodot tālāk, jo šeit arī bērni nāk darboties, ja jaunieši strādā, tā ka mēs cenšamies saglabāt tradīcijas. Lieku reizi jāpateicās tiem cilvēkiem, kas tādas lietas organizē, tiem cilvēkiem, kas ciena viens otru, kas grib cienīt viens otru, grib saglabāt savas kultūras, dzīvot skaisti, mierīgi, kopā ar visiem.